lieldienām parunāsim tagad šodien. Mēs mazliet pavirzīsimies nu, tādā dziļākā slānītī iesim iekšā divā. Jo ir lietas, kuras tik viegli nenāk ārā, tās jāzvejo. Zilē, kaut kādu labu zivu dabot, tad arī vajadzīgi ir laiks vajadzīgs, jāsagatavo ir laba makšķere, laba barība, ja tad viņa arī tā zivs tiek izvejo. Vai ja pēri, kāds ir noslēps, ja, atceries to līdzību, pēri ir aprakta laukā. Un lai šo pēri varētu iegūt, ja, tas lauks bija jāpērk. Tad ir jāinvestē iekšā kaut kas no sevis, no saviem līdzību. Varbūt maksimāli viss ir jādod. Ja tā pēri ir ļoti dārga, tad tev ir viss jādod, lai to lauku nopirkt. Un, kad lauks ir nopirkts, tad sākās tas īstais darbs, tikai to pēri atrast vēl. Kas ir pateikt, aleluja? Un tie racēji, kas ir jūdi, ja runājam par garīgām pēriem, viņi ir no seniem laikiem rakuši šajā laukā. Vienmēr ir bijuši pretinieki, kuri bēruši ciet. Šie pretinieki arī šodien ir. Es nemanāju par cilvēkiem, kuriem ne īpaši patīk tas, ka mēs par jūdiem runājam, bet šodien braucot, es klausījos raidījumu par vēsturi, par Bulgāriju. Ka Bulgārija savu laikā bija koalīcijā ar Hitleru un viņa neādēva ebrejus iznīcināt. Viņi neādēva vienkārši. Būdam koalīcijā tā lai fašistisko Vāciju. Tad varēja pieņemt lēmumu to nedarīt. Hitlers norādīja, ka vajag to jūdu jautājumu Bulgāriju atrisināt, viņi neādēva. Tad ir iespēja arī tādās situācijas ekstremās, ja rīkoties pēc tā, kā tava sirds vada, tā kā gars vada tevi, Dieva gars vada, patiesības gars, mīlestības gars. Šodien, vakar, lai tas bija, cik tur 120 Ābrams ievērt Latvijā. Jā. Tāda ir NATO Ābrama. 120, jā. Jā. Pavisam drīz mēs varam varēsim laikam pie Krievijas, Latvijas robežas arī ieraudzīt kaut kāds Ivans vai kāds cits, jā, kas stāvēs pretī Ābramiem. Tie bija tanki, jūs dzirdēt, jā? Jā, NATO tanki. Nu, mēs esam droši. Nav pie Dievvārdu, bet tur kumos jau esam bijis. Drīz Latvijā Krievu migi būšot. Nu jā, tā kā mēs dzīvojam tādā interesantā laikā, ja kad tiek žvadzināti ieroči un kompastrēts smadzenes, vai uz vienu pusi grib pievilkt, vai uz otru pusi, nu uz kur tad mēs virzīsim savu domāšanu, vai uz austrumiem, vai rietrumiem, vai darīsim tā kā Ješuā sacīja Kefam vai Pēteriem, dodies uz augšu un met tīklu, ja? Dodies tādā, kā lidmašīna, viņi virzās uz priekšu un virzās uz augšu. Bet tas mērķis jau nav pa to skrējcieni skriet tikai tā taisni, ja? Horizontāli. Ja tā lidmašīna skries tikai horizontāli, tad viņi pavisam drīz ietrieksies kaut kādā sienā mūrē sašķīdīs. Visu simbolika, ja? Tad dodies uz augšu. Nu kā tā jūrā var doties uz augšu un mēs tīklu, jūrā dodas horizontāli. Protams, norādījums ir šajā nu, līmenī, norādījuma līmenī, jā, remēs, kad vienmēr, ko tu dari šajā pasaulē, dari ar virzību uz augšu. Es šodien biju rehabilitācijas centrā, visi nobloķēti, visi virzās, varbūt par horizontāli, ne, sēž uz vietas, jā. Bet mazliet virzamies uz augšu. Un tu redzi, ka viens otrs atverās, citi neatverās, bet saprot, ka jāvirzās uz augšu. Ja nevirzīsies horizontāli tā ieslīpa uz augšu, tad atkal būs tā bedrē, kurā tu sēdēji un vēl tagad sēdēji. Tad ir ļoti svarīgi, lai tā nu, dimensija atverās, valstības dimensija, lai atverās šodien arī šeit tas, ko mēs neredzam. Mēs neredzam,
Mēs varam runāt par Dievu, mēs varam perfekti izskaidrot ar ebrejiskā kontekstā visu, ja, bet ja mēs neredzam, ja mēs neesam iekšā tajā redzējumā, ja mēs nevirzamies par tiem ziļiem, ko Dievs iekārtojas, tad tā vienkārši būs tāda skaista parunāšana, ko drīz jums apniks. Tad ir vajadzīgs rezultāts, segums visam, ja? Un tā perspektīva ir mūžīgs perspektīva, tāpēc mēs arī nu, mācamies, lai šo ne tikai izprast, bet lai izmaiņstotī, lai mēs varam pieaugt, garī pieaugt, vairāk iepazīstot Mesī, ir šo Hamašie, iepazīstot Mesī, integrēties iekšā viņā, un kā viņš ir tēvā iekšā, lai mums veidojuši savienojums, lai mēs esam, tā kā viņš šo teiks, vai jūs nezināt, ka jūsu Bībelē, jūsu Tanahā, Tōrā, ja kā tur ir teiks, ir teiks, ka jūs esat Elohim visspēcīgi. Jūs esat Dievu latviešu valodā. Tur ir teiks visspēcīgi. Es nolasīšu no Jāņa evaņģēlija pirmās nodaļas. Ja? To mēs visu no galas zinām. Iesākumi bija vārds, vārds bija pie Dieva, vārds bija Dievs. Tātad vārds, davar, ja, bija Elohims. Vārds iziet no Elohima. Bet ļoti interesanti tas, ko mēs, nu, Latvijas sakām kungs, ja, vai ebri valoda Adonai, viņu raksta tā tetragramatū, ja. Mēs atceramies to, ja, ar četriem būtiem. Izrunā kā Adonai. Adonai, bet lasīt viņu faktiski vajadzētu nu, Jahve, ja? Vai ebrei viņi viņu savādāk izrunā Havajē. Un tā nav tāda smadzeņa kompostrēša, kā šodien mūsu hibrīdi, kā tehnologi cenšās sakompostrēt. Rādīja televīzijā, kā Ukrainā viņa ģimene izšķīrās. Vien pusē es par puķiem, otrais saka, es par Ukrainu. Ja. Un izšķīrās ģimene. Tāpēc, ka viņa tā vien pusē tic Krievijai, ja, tām idejām, un otra pusē tic tam, kas nāk Ukrainas. Cik ļoti vienkārši, ja, var sašķelties. Nu, un šeit arī ir ļoti dažādi rakursi, ja. Ko mēs, kā mēs varam skatīt šo vārdu kungs Adonai. Jāpiebilst, ja, ka Tōrā tas ir piecās mūsu grāmatās. Kas var pateikt Tōra? Un Tōra ir tūkumi mācība. Kas var pateikt mācība? Īstā vācība. Apustuļu mācība. Tā ir viņa mācība. Tā nav baznīca mācība. Tā nav tur patīk. Tā nav teoloģija kungs nav. Tā ir mācība. Tōra ir mācība. Jā, un Tōrā ir minēts vārds, šis, ko es uzrakstīju, Adonai, jā, 1823. Nu, kāda varbūt tāda statistika liekas nenozīmīga, iesim tālāk, bet, nu, mazliet pavērtēsim, paskatīsimies, kas tur mums ir. Šī vārda hematrija, ja, vai skaitliskā vērtība ir 10 plus 5 plus 6 plus 10. Tas nozīmē 26. Skaitliskā vērtība ir 26. 5, jā. Tā ir 5, 5. 4-10 un 5-6. Tā 1820 skaitli
veido 17 sareizināts ar 26. Tā. 26, tātad šo sareizina ar 17. Sanāk 1820 kopīgā summa, tā ir summa. Nekas nav bez nozīmes. Vārds vai būts pirmais būts alef. Alef būtnieši pirmais, ko raksta šādi, ja? Alef, ja. Viņa, ja viņa sadala pa trijiem būtiem, kā viņš ir veidots, ja divi vau un jod, arī 26. Mums atklājās šīs likumsakarības, kas nav loģiskā prāta analīze. Tas ir norādījums meklēt kopsakarības. Kas kā tur ir kopsakarība? Vēl mēs varam piebilst to, ja tu nebija 17, bet 70. Es atvainojos, jūs neesat laikam arī matemā. 70 ir atkal hematrija vārdam noslēpums, sod. Sod. Ebreju valodā, jā, sod. Noslēpums. Sod ir ceturtais dieva vārda lasīšanas līmenis. Noslēpums. Sod. Tātad 70 reizes, 7 sareizinās ar 26, sanāk šis skaitlis. Ir ļoti dzīves sakarības. Ja mēs nepagūstam un mēs rokām ārā tās pēras, kas ir iekšā, Torā, mācībā, tad mēs atklāsim to, kas ir Adonai, kas ir kungs. Kādēļ tieši tādā skaitlī viņš parādās? Ja? Kādēļ 70 reiz šī viņa vērtība? Ja? Tādēļ, ka tikai noslēpumā tu viņu vari nu, atklāt, vai viņš te atklāsies. Savādāk tu nesapratīs, jo tas kungs, tur ir vārdi bija ir būs. Ik iekākā jākovē, bija ir būs. Tu esi šeit, tu esi ierobežot laikā un telpā. Un tu nevar ielikt iekšā savā prāta, priekšstatā, analītiskā prātā. Tu nevar ielikt to, kas ir lielāks par tevi. Kurai ir iekšā pagātne, tagad nākotne, jo tur tas vispār neeksistē. Tur ir cita dimensija, cita telpa, cits laiks. Mēs zinām, ka kosmos universitāte šodien zinātnieki to arī runā par to. Viņš pastāv no ātrumiem. Jā. Kāds ir ātrums, piemēram, elektroniskā riņķo ap kodoli? Jā. Jā, tātad gaismas ātrums, jā. Gaismas ātrums ir šī universitāte tas maksimālais. Ja pārsniec gaismas ātrumu, tad mēs atrodamies citā dimensijā. Citā. Ja tie ir mehāniski, tas būtā. Ja. Bet, nu, ar tehnoloģiem varbūt ar kāds var to jau izdarīt, un to jau noteikti tas notiek. Ja. Bet mācoties, iepazīstot Dievā, ieejot iekšā dziļāk, mēs pārvietojamies citā mērvienības sistēmā. Man saglabājas prāts, ar ko es varu domāt par šīs pasaules trīsdimensiju tālpa realitātē. Bet mans iekšējais cilvēks, viņš ir iekšā citur. Viņš dzīvo citā, garīgajā, var teikt, telpā. Un viņš uztver to, ko citi neuztver. Tikai tas, kas ir atzīmes no gara, no augšienas, tas var sākt redzēt debes valstī. Ja šo teicu, mācītāju ar rabīnam Nikodēmu. Tikai tas, kas atzīmes, un kas nav atzīmes no gara, no augšiem,
tam neredzēt Malkuta, neredzēt valstību. Viņš ir nobloķēts. Kaut gan pastāv tas, ko mēs neredzam. Bet mēs dzīvojam šeit. Un mūsu prāts analizē to, ko viņš var saprast. Tā, 25. Psalmā, 14. Pantā, tur rakstīja kunga noslēpums. Ir zināms tam, kas viņu bīstas. Un viņa derība ar viņiem vadīs viņš pie īstās atziņas. Tas ir precīzi ar tulkojumā, jā. Tajā mūsu tulkojumā tā kunga draudzība ir zinām. Bet te ir kunga noslēpums, sod, atklās par to, kas viņš ir. Jā. Atklās tiem, kas ir dievbīgi, kas bīstās, kuriem sirds ir Dievu priekšā viņu meklējot vai dzīvojot, ja, kuri jūt bība. Tas ir irat hašamājumi, ebreju valdu saka. Tas nozīmē bība debes priekšā. Ja tu saproti, ka tas ir kaut kas liels, ka tas ir kaut kas grandios, ko tu nevar izskaidrot. Un tu sajūties, cik tu esi maziņš un iecīgs. Arī tad jau, ja cilvēks viņš varbūt kādreiz ļoti pašpārliecināts, kad viņš visu var, ja. Vai sistēma. Piemēram, valsts sistēma. Dzīvēm agrāk vienā savienībā, kur tik liks aksēts uz cilvēku. Arī tā piestara zvaigzne, kas bija apgriez viņu otrā, sanāk vēlas ar agiem. Ja? Tas ir cilvēks skaitas, piec. Ja? Cilvēks visu var. Pagriezīsim upes pretē virzienā, ja? Apūdeņosim tūkstnešu ja? Un izmainīsim ekoloģisko sistēmu, par ko daudz nedomāju. Lidmašīnas ravētājs lidoja ravēja nezāles ar ķīmijām, kas vēlāk indēja nost visu dzīvo pīstumā ķīmijām. Ja? Tad cilvēks rīkojas pēc savu prātu, bet Dievs visu noliek vietā. Ir jāpiet laikam, un tā sistēma nepastāv, kura gribēja cilvēku nolikt kā galveno visa universa kungu, valdnieku un ģēniju. Tā kunga noslēpums atklājas tiem, kas viņu bīstās. Sod noslēpums. Viņš tiem atklāja savu derību, tur rakstīts. Viņš atklāja savu derību. Tad tā kunga vārds vai tetragramatons nav interpretējums. Nu, un tāpēc arī, ja jūs arī praktizējat šo vārdu, jā, ja, ir ļoti svarīgi atkārtot vairāk kārtīgi šo šmā Izrēlu. Klausies Izrēlu, tas kungs ir viens viņš viens vienīgs kungs. Es zinu, ka konfesijas, jūs nākat no dažādām konfesijām, ir ticības apliecības vai kredo. Ja? Bībeliskais kredo ir šmā Izrēla. Klausies Izrēla kungs, viens uz viens vienīgs kungs. Tas, ka kristietība radies priekšstats, kad ir, nu, viens ir trijos, trīs ir vienā, ja? Un izveido ticības apliecību, tad es apliecinu, ka es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu uz zemes radītāju, otrais. Un uz Jēzu Kristu Dievu iepiedzimušu dēlu uz kungu, kas ieņems no svētā gada, piedzimis no jaunās Marijas, jā, tālāk, jā, Zemponsi Pilāte, jā, un tā tālāk miris, jā, un trešais elements, jā, kredo, es ticu svēto garu, kas dzīvi daru, tā tālāk. Tātad, kā tapa šīs ticības apliecības? Šīs ticības apliecības tapa, kad baznīca tā sāk veidot, kaut kādu atspēkojušu koncertu, ja, lai atspēkot savu ticību no, vai sargāt savu ticību no maldiem, ja, ko viņi uzskatīja laikā par maldu mācību. To skaitā arī jūdu mācību vai jūdas vispār, kuri, nu, Jēzus personā neierauza Mesiju un nepieņēmīja. Tad vajadzēja kaut kā sargāt. Un sargāšanas šī rezultātā topa konceptuāla ticības apliecība, kas nāk no prāta. Es ticu,
uz vienu tagad elementu Dievu Tēvu, debesu uz zemes radītā. Tātad kā Bībla teicis, tad noformulēts. Ja. Es ticu uz otru tagad. Ja. Jēzu Kristu, Dievu iepriecinošu dēlu mūsu kungu, kas ieņēmus no svētā gara. Vienkārši uzskaitījums tā. Bībeles nu, faktu uzskaitījums. Un trešais, saka, elements, atkal ar uzskaitījumu. Uz kurieni ved šāda ticības apliecība kredo? Tas orientē uz cilvēka prātu. Ja? Ar prātu, lai es labāk to saprotu. Bet, ja tu runā šo kredo, ja tā var teikt, vai ebreju valdā šmājā, klausies Izraels, šmā Izraela, tas ir tā kā atslēdz nostav to konceptuālo priekšu par Dievu. Klausies Izraela, tas kungs ir viens, viņš ir viens vienīgs kungs. Šmā Izraela, Adonai Elkeinu, Adonai Elkeinu. Tad neveido nekādu priekšstatu, jo ir teiks, neveidojiet nekādu priekšstatu par to, kas ir Dievs jau. Jo tur Sinai kalnā, kad viņš atklājas jūdiem, kad viņš deva mūzumu, toru, bauslību, viņš neko tur neredzēja. Un tas arī bauslība pateik, ka tur neredzēja nekādu tēlu, nekādu bildi, nekādu veidojumu, jā. Jo Dievs ir gars. Un ja mēs gribam iepazīt to, kas ir noslēpums, jā, šis Dieva vārds un tā persona, kas stāv ar šī vārda, ko mēs varam ar acīm izlasīt, jā, vai izrunāt vienā vai otrā veidā, ir jābūt tas, ko ir bez savu kavana. Tas ir, es koncentrējos uz to, ar ko es sarunājos. Es koncentrējos, atslēdzot no šo cilvēka prāta, loģiskā, binārās loģikas domāšanas veidu, kas man der, lai saprastu un analizētu materiālās realitātes šī pasaulē. Šeit ir cita pieeja, tā ir tā austrumnieku domāšana. Es tiekos arī ar islāmu pārstāvi. Un man stādīja priekšā, tagad es biju stādīja priekšā, kā duhovnieku, nāšu duhovni no stāvnika. Es teicu, es neesmu musulmā. Man saka, vien nav, tu labi zini, jā, rakstus, jā, un tāpēc tu esi mūsu duhovnieku no stāvnika garīgais skolotājs. Nu, labi, ja es varu jums būt tā, es runāšu tālāk. Man ir paralēli bija. Man ir paralēli Korāns, man ir Bībelija, man ir jaunatarī. Un mēs meklējam ziļā. Mēs skatāmies ziļā. Ja? Un mēs atrodam to. Un tu atrodi savā sirdīs tie, kas meklē no sirds arī. Ja viņi ir, piemēram, citā pilnīgi reliģijā, ja nerunāsim tikai pa islām, ja? Kas tomēr atzīst, ka viņi tic Abrahām, Izaku un Jākabdīvam. Ja? Bet citās reliģijās, kaut kādās austru hindusu reliģijās, man ir tādi marinācijas, tikties. Ja? Un nu, viņiem ir koncept, viņiem ir dievības, ja? Ar ko viņi saistīt? Tie ir gārjā. Ja? Bet es ticu tam dievam, kas ir Abraham, Izaku un Jākabdīvs. Es necīju, kad ja nosauc Abraham vārdā tanku, ka šis tanks uzvarēs. Ja. Es ticu, ka tā atklāsme, ja, kas ir bijusi Abrahamam, kur vārdu izmainīja, uz Abraham izmainīja. Es ticu tam, ka tas, kas viņā bija, šī bība, tās balss priekšā, kas runā, tā runātāja priekšā, kas viņam lika paklausīt, ka viņa teica, izej ārā no šīs teritorijas, no savas ierastās teritorijas, kur tavs tēvs dzīvo Teraks, ja, kur ir izenoši zemes ārā, izenoši cilts ārā un izenoši namā. Tātad tur ir no dvēseliskās atkarības no priekšstatiem, izej no garīgās telpas ārā, tur, kur pielūdza debes ķermeņa, saula, mēnesi uz vaigas, izej ārā no arī fiziskās teritorijas. Nu, kurš grib iziet ārā? Neviens negrib iziet ārā. Ukrainā mēs redzam, ka tu biji spiest cilvēki iet ārā, ka tu bombardē ar raķetēm, jā, un cilvēki mirst, un bērni, sievieti mirst. Nu, zeme ir iztukšot, vismaz tā teritorija. Kas būs tālāk? Neviens neko labi neprognozē, jā. Neviens tu nav ieinteresēts investēt iekšā kādu biznesu taisīt, ja nav garantijas, ka tur būs kāda attīstība, jā. Nu, bet mēs saprotam to, jā, ka mans Dievs, kurš man atklāja sevi, ja, prasa
iet pa to ceļu, ko viņš ir noteicis savā vārdā, nevis pa to, ko cilvēki ir izdomājuši un ieteikuši vai pavēlējuši man darīt. Jā. Es nevarēju agrāk, es atceros, jā, kad es biju vēl tajā konfesē, kur bija noteikti dogmātika, noteikti baznīca mācība. Jā. Man vienmēr bija jādomā, līdz, kad kaut kāds mācītāja konferences bija, ka tik nu nepārteiktos, ja? Ka tik nu iekļautos tajā mācības parametros, kā tajā konfesijā mācīja. Un nezinu, tikko tu pārteiksies, ja? Momentā tev piekasīsies uzreiz. Bet tagad es tā analizēju, kur es gribēju it kā tajā laikā nu, pārteikties, ja? Tad es sāku tā rakstu vietu atklāt, bet pagaidu, tas jau bija jārunā tev. Ja. Tu baidies to runāt. Ja. Saprotiet, cik tas cilvēka prāts, arī reliģiskā domāšana, ja, vai ierobežot reliģiskā domāšana, kā viņš sašaurina mūs. Un mēs dzīvojam vienā sašaurinātā garīgā telpā. Un Ješo mācīja, viņš mācīja ko? Viņš teica, ja kas sveicis iedzinājis, ja, tas to neliek nu, tajā traukā. Ja. Vai spainī ar ierobežot ilpumu, tur ir tas 8,6 laikam litri, ja? Tas to trauku nenosēdz ar vāciņu, ja? Bet viņš ceļ augšā šo sveci, lai viņi deg paaugstinātā vietā. Un lai šī sveci, kas jau deg augstāk, ja? Lai viņi apgaismo tavu iekšējo dvēselisko tēlu, tavus pārdzīvus, tavus emocijus, tavu prātu apgaismo. Un lai tu vari būt viņa, tā kunga, mute, liecinieks, kas šajā ticības atlīdzībā šmā ir iekšā. Ed, tu, jūs būs man liecinieks, tur vārds Ed liecinieks. Ja šo tieši arī tu atgādi, jūs būsit mani liecinieki. Jūs necentīsieties ar pārfrazēt mani iesmērēt kā labāko dievu vai dievību, bet jūs liecināsiet par mani. Ar saviem mutes vārdiem un darbiem. Un tie cilvēki redzēs, ka tas, kas savu jums runā, tas, kas savu jums darbojas, ka tas ir īstais. Viņš apviesnā cilvēku sirdīs to patiesību, ka tā ir patiesība. Jā. Un bija savā laikā, kad es visu to tā runāju, jūs arī ļoti uzmanīgi klausījāt, tā savā laikā man bijušā baznīcas vadība klausījās, kad man izsauc uz tēju. Klausījās, es jūtu, Vērās sirds vaļā. Un tad piecerās viens farizējs kristīgā togā un saka, nē, tas viņš, ko viņš runā, nav pareizi. Mums tā mācība nav. Tā laikā es nerunāju par ebreju, nerunāju par to. Es runāju vienkārši par to, ka Jēzus nāca pasaulē ne tik lai pestīt, bet lai dziedināt, jo to tik daudz dziedināt šo brīnumu. Ja. Tā nav mūsu mācība. Mūsu mācība ir sludināt evaņģēliju un izdalīt sakramentus. Un viss uzreiz palika tādu, kā šo programmu piedāvā. Neviens nevarēja pateikt to, ka tomēr nu, ir kaut kas teiks arī par svētā gara kristību, par gara dāvanām, ja, kurās Dievs mūs grib lietot. Ja, par to, ka pats ir šo mesiju, dziedinājas slimos, apūstot to darīja arī, ja. Pat tā ir pavēle, ja. Ejiet un dziediniet, ja kādā namā ieesat, tad paprasiet, vai te nav kāds slimais. Nu. Un redzēt, man to jāsaskarās reālā praksē. Ja. Un tas viss nāk no tās programmas, ja. Miesīga prāta koncepta, ja. Kas izveido parametrus, kuros mēs drīkstam atrasties. Ja tu mazliet garāks esi, tad tā kā tai prokurs gultā, Vai nu galvīnu nost, vai kājiņas nost. Jā, bet tev jāiepjā. Un tavs kādu brīdi uz tās savilcies, tā kā tās embrijas mācas miesās, jā. Savilcies un gaidi. Varbūt tu man jautru piedzīvi. Jā. Un tā pastīv kāju, tu redzi jau zobens. Galva mazliet izbazārā zobens tā. Galva Es kaut kā tas jau no man... Es jums sākam teicu, jau agrā bērnībā man vecāk aizveido zoolītisko dārzu. Un es atceros, tur bija zvēri un putni, un es piegāju pie vienā krātiņa, kurā bija liels ērglis.
Es to tagad neko es daudz neatceros, bet to es atceros labi. Ja? Un es redzēju šis ērgļus tajā krātiņā. Un es vēl kā tagad atceru viņa nagi asiņāriņa. Ja? Viņš laužās sāra, viņš grib tikt ārā. No šī būrīša, kurā viņš ir ieliks, visu apskatē, lai viņa tagad apskatē. Ja? Bet viņam tur nepatīk. Ērgļus nav radījis, lai sēdāt būrītī. Ērgļus ir radījis, lai lidot. Cilvēks nav radījis, lai sēdētu krātiņā, lai sēdētu vienā ierobežotā garīgā telpā, vai akmēs vai koka ēkā. Jo Dievs sacīt, ka viņš nedzīvo cilvēku rokām celtos tempļos. Bet viņš arī var dzīvot, ja tur ir tādi nami kā jūs, kas slāp pēc dzīvā Dievu, kas slāp pēc patiesības. Un tu ieesi iekšā namā, dievnamā, ar krustu vai kaut vai, ja tev lāž iekšā pusmēnes augšā. Un tu ienesies iekšā viņa lielumu. Ja tu skaties, kas notiek tagad tuvos austrumos, šauja. Es atātu mājā, skaties televizu šauja. Es iezinu, kas to ietekmēja. Uz visu, kas kustā šauja. Sit pa tiem mūļiem, pa mācas vērtībām, ja, tie visi alki. Nu, piedod man, nu, ja viņi mācas vērtīja, tu nesiņi, kur neviens jau visu nepielūt. Ja. Tā ir senam. Ja. Bet tā tik gastās, visu iznīcinā. Visu noslausīt no zemes visu. Ja kur vērtība? Tā ir reakcija uz to, kas bija agrāk. Ka tur jau tā ir, kā pie tik bumbos visi jau. Tā ir reakcija. Tā. Visi ir vainīgi. Un visiem jāpazūt. Tātad... Tas kungs, viņš ir viens, ir kāda. Un kā psalmā bija teicis, tas kungs ir man atspriekšā vienmēr. Es neskatos vai savu savu apziņu, bet es skatos, cenšos vairāk izmest ārā to, kas neļauj faktiski tam kungam, Adonajam, caur mani skatīties, izpausties. Visu limitējošos elements, kas viņu ierobežo, no tā jāatbrīvojas. Un tāpēc ir šī šmā, klausies Izraela, Adonai Elkenu, Adonai Had. Viņš ir viens. Ebreju vēstulē 11. Nodaļā, 3. Pantā, Dieva vārds spēkā no neredzamais cēlies redzamais. Ir rakstīt. Dievā spēkā, nu nerezumēt cēlis redzamais. To mēs, kā jau teicu iepriekš, to mēs ticībā uztveram. Mēs to nevaram loģiski izskaidrot, bet mēs to ticībā noprotam. Mēs to uztveram, ka Dievā spēkā, nu nerezumēt cēlis redzamais. Un mūsu prāta doma jau iezās uz to, nu labi, es ticu, ka tas tā ir noticis, ka tas tā ir bijis. Mēs visi ticam tam, tāpēc, ka Dievvārds nemelo. Mēs ticam, ka Dievvārds ir patiesi. Bet vai tu šodien jūti to, ka joprojām no neredzamā ceļās rodās redzamais uz neredzamā Adonai, ko mēs neredzam, pastāv redzamais. Uz viņa vārdu pastāv neredzamie eņģeļi, neredzamā pasaule, radītā pasaule. Un materiāla pasaule pastāv uz garīgās pasaules, ko mēs neredzam. Ka tā nemitīgi to pusturē, nemitīgi iziet ārā. Mums ir konceptuāla zināšana, bet mums pietrūkst šīkos, nu, savukārt darbības zināšanā. Kad es nevis es daru, bet es to garīgi jūtu, ja, ka mani notiek viņa darbība. Viņš grib izpausties. Viņš grib, lai es runāju. Viņš grib, lai kāds ir aizsināts praviešanā. Lai tu pravieto. Un tev bieži bloķē, draudzē var bloķē. Kā tu zini, kā mēs varam zināt, ka tu esi izpravies, ka tas nav malgās un tā. Tev visur ierobežo. Bet ja tu to sirdi jūt, lai dārā to. Ja tā nav tā ambīcija būt par lielu pravietu vīriešu vai sieviešu dzimumā. Ja tev nav ambīcijas, tad runā. Un tu pēc tam konstatēsi, ja pēc tev radīs spieres, nu Dievs runā.
Vai ja tev, piemēram, liekas iet klāt kādam, gar vadīts, tu esi, ja? Un tu redzi kādu invalīdu, vai tu redzi kādu lielu problēmu, ej klāt. Ir bijuši gadiem, ja Dievs liek iet klāt un brīdināt. Bet tas prāts, nu, ko viņš domās, es viņu pateikšu, kas tur, kā viņš reaģēs, ja? Tā loģika. Un pēc tam tu dzirdi šo cilvēku notikus nelaimē. Tāpēc, ka mēs nepaklausījām dažādi iemesli dēļ, vai savu baļu dēļ, nedrošību dēļ, vai kaut kādu konceptu ierobežojumu dēļ, mēs neesam paklausījuši. Bet tas ir jādara. Tātad no neredzamā to prezamais. Vārds iziet no Adonai. Modifikāti, kas ir vārdi, jau pārveidotie vārdi, kā teoloģiskas koncepti un domas, ja, viņi ir nedzīvi. Esam runājuši, ka Sātans arī runāt pat var dievvārdu. Bet viņš runā to ārējo, to, kas ir uz prātēmēts. Viņš nevar runāt to iekšējo, jo viņš ir atslēgs nos no tās iekšējas uguns, kas tev vārdā ir iekšā. Viņš netiek klāt. Viņš kādreiz staigās tam degošiem akmeņiem, ugunīgiem akmeņiem, a tagad viņam nav pieeja. Un tāpēc viņš var runāt, lai pievilkt, bet viņš nevar runāt, lai aizdegt. Lai aizdegt ar to svaidījumu, ar to garu, kas ir iekšā vārdā. Lai cilvēki atgrieztos no grēkiem. Viņš pievilk, lai viņš ievilk grēkos. Un ja šo sasīk, es un tēvs, mēs esam viens. Tātad pilnīgi iepazīšana, ja šo mesijas iepazīšana, mūs vieno ar tēvu. 139. Psalmā, 15. Pantā. Manas būtnes veidojums tev nebija apslēpts, kad es slepenībā tapu radīts zemes dziļumos. Un te ir interesanti, krievu valodē precīzāk, ja nesakrīti at tebā bija kosti mani. Mani kauli tev nebija apslēpti. Kādā ja sazidājam būl, tas ir sazidājs, tas ir vēl tikai tiku apcerēts vai, nu, domās projektēts, ja? Kad vēl nekas nebija, ne no dvēseles, ne no miesas, ja? Bet es biju jau viņa galvā. Viņa projekts tā. Kāda man jābūt? Pēc daudziem tūkstošiem gadu, kad Ādams tik sadalīts, reproducēts, viņa projekts bija jau sen gatavs par tevi. Kauli, ebreju valodā, nozīmē šo iekšējo struktūru, iekšējo būtību. Jo kauli, viņa šeit ķermenī, ja, ir kaulu sistēma, ja, vai skelets. Kāds, ja. Tad mēs esam visi mūsu miesa balstās uz skeletu, ja, uz kaulu sistēmu. Ja nebūtu kaulu sistēma, tad būtu viena tāda ādas čupiņa, tāda gaļas maisiņš tās vietu, virsū galvā. Iedomājies tā, kā šis skatīt. Nekāds simpātiks nebūtu uz tādu vietu, ja ne? Uz tādu vietu maisiņš. Tā, 13. Pantā, turpat bija iepriekš, ja, 139. Psalmā, krievu valodā ir precīzāk. Ibā ti ustroju vnutriņas mai. Tur ir latviešu valodā mans īkstis, ja. Tu veidoji mans īkstis vai mans iekšas. Satkal vai črievi māciri, tātad tu uzadīji man māc miesās. Tas ir cik interesanti, ja? Tā tēlēna forma, kā Dievs atklāja.
Tātad tu izveido manas iekšas un te ir tas krievās sasūde, trauks. Jā, tu izveidoji manās iekšā šos trauks. Katrs šūnī faktiski trauciņš. Katrs orgāns ir trauciņš, kurš funkcionē, tāpēc, ka viņš piestāst klāt pie tavu iekšējo trauku pirmsākumiem. Dieva projekta sākumā. Tu esi tur radīts. Nekad orgāni paši pa sev nevarētu funkcionēt un tik sinhroni saskaņot, ja tas nebūtu visu raukšā radīts, pieslēgs un šeit tu esi iekšā. Un šeit ir darbojies. Un tikko tu kaut ko dari nepareizi, tu grēko, vai šī laikmeta realitāte neņem vērā un neiet visu pēc kāds, ja ģimizēto barību, ja, tev uzreiz rodās kaut kādas disfunkcijas. Ja. Orgāns sāk darboties vājāk, ja, tu sāc dzēst zālīts, vēl vājāk, kaut kur darbos kādu brīdi labāk, pēc tam jātais operācija. Nezinu, trauciņi, visi, kas tev ielikt iekšā, ja viņi ir tur augšā, pieslēg, un es dzīvoju šajā vīziešā redzējumā, kad cilvēkā nekas tā nejauš, un kad cilvēks ir savu radītāju, viņa radītāju kopiju, tad manī viss sāk darboties un funkcionēt pareizi, tā kā tas kungs to ir paredzējis no mūžības laikiem. Ne visiem tas ir jāzina, bet kad tu to sāc atklāt, jā, tad tev vieglāk ir saprast, kāpēc Dievs tur caur Ješuā, caur apustuļiem šodien arī ir dziedinājis vai dar brīnums pārdabiskā veidā. Tad tu saproti, ka tiem cilvēkiem, kam ir bijusi ticība, jā, kas to šo vārdu ir sapratuši kā savā laikā Vigelsvorts, ja, viņš ļoti daudz neatsevot 17 laikam mirušos uzsēvot, to skaitā savu sievu, ja. Un tā sieva viņa vēl pārmēr, nu, ko tu man uzsēvi? Es jau, man jau tur bija tik labi, es jau biju jau grūda te atkal, tad jābūt otrēt, ja. Tā kā. Un viņš esot bijis tāds vīrs, ja, kristiets, ja, kurš ir ticējis vārdā. Un cilvēki pie viņa esot atnākuši, ja? Un viņš ar vienu ausi paklausies, kā viņa tu zūdās un tās problēmas viņam gruzēt ausi iekšā. Un tad, kad viņš to ir uzklausījis, ja, viņš ir sāc runāt. Un viņa runātais vārds ir bijis tik spēcīgs, ja, ka cilvēki vienkārši saņēmuši dziedināšanu, gan ir 100% visi. Mēs nevaram mūžīgi padarīt cilvēku, atmodinu mirušiem un padarīt mūžīgi. Nē, bet tā situācija, kurā mēs esam iekšā, kur ir vajadzīga palīdzība cilvēkiem. Viņai ir jāmainās. Ja mēs esam saistīti iekšā savā visaugstākajā, ja, pirmsākumā, mēs pazīstam Adonai, viņš savu mums runā. Mēs esam iekšā visspēcīgā, Elohimā, savu dēlu, integrējušies iekšā. Mēs redzam un runājam to, ko mēs redzam. Mēs lūdzamies un mēs nepļāpājam. Mēs arī varam lūgties loģiskiem vārdiem, bet es daudz lūdzos mēlēt. Es nepļāpāju, un es lūdzos tik ilgi, kamēr ir debes vaļā. Jā. Un, kad ir debes vaļā, tad varam lūgties par cilvēkiem, par problēmu, tad tā. Tas darbojas, tas funkcionē. Un tādēļ šī vīzija ļoti svarīga, jā, tiem, kuri mācās, kuri māca. Savu laikā tas arī bija apustuļi, kuriem jau tas bija dots, ja šo viņš jau izlasīja pats, jā. Viņi uzreiz jau to saprata, bet mācekļiem viņš runāja līdzībās, parabolās, lai viņa debes lietas, ja, var uztvert saistībā ar zemes realitātēm. Jo citā tu nevar, bez līdzībām. Tu nevar ieiet iekšot citā domašanā. Jā, un tu mani esi uzadījis, tā kā auž, ja, uzadījis, māca miesās ievicis, tās maziņš embrijs, ja, un šodien tie tehniskos terminos runā mediķe vidū pātrā un grūtniecība. Tas nozīmē šo mazo brīnumu nogalīšu. Ja? Ja cilvēki šo mācītos, nekad neviens dakteris nevarētu to izdarīt. Nekad nevien māte, arī tad, ja tas vīries viņi pamicē, viņi to nevarētu izdarīt. Austrum tautās tā nedara. Tur nedomā tā loģiskā mēs, vai mēs varēsim tur izbarot un tā tālāk.
Tur vienkārši ražo bērnus, jā. Un tad viņi nemitīgi dzimst vairāk un vairāk. Un viņi jau paņem šo loģisku domāšu Eiropu, kas jau izmirst, kur jau mirstība ir lielāka par dzimstību, jā. Tā ir tā loģika, tā miesprāta loģika. Un tā loģika ir brīžiem pilnīgi demoniskais sātājs, kas redzam. Tā tas kungs mani tā izlasīsim tagad vēl Ezehēla 37. Ir daudz, bet visu mēs varbūt nelasam, ja? Jo ir svarīgi to, nu, to būtību uztvert, ja? Kur mēs esam agrāk savās varbūt, draudzēs vai komisijās jau šo vietu lasījuši, ja? Bet esam sapratuši samatā, nekā Dievs to ir atklājis jūdiem. 37. Nodaļa. Tā kunga roka nāca par mani. Un tas kungs mani garā aizveda kāda sievas vidū, kas bija pilna ar miroņu kauliem. Un viņš man vadīja ar tiem pa klājumu šurp turpu, un to bija ļoti daudz, un tie bija pavisam izkalkuši. Un viņš man jautāja, cilvēku bērns, vai šie kauli var kļūt atkal dzīvi? Es atbildēju, kungs, mans Dievs, tu to zini. Tad viņš man pavēlēja, sludin šiem kauliem un saka tiem, jūs sakaltušie kauli, klausoties tā kunga vārda. Tā saka Dievs tas kungs šiem kauliem, es iedvesīšu jums garu, ka jūs kļūstat atkal dzīvi. Jūs dabūsit dzīslas, miesu un ādu, un es jums piešķiršu dvašu un dzīvības garu. Lai jūs to pat atklāt dzīvi un atzīstat, ka es esmu tas kungs. Tad es sludināju, kā man bija pavēlēts. Un tur čirkstēja, kad es sludināju. Un redzi, tur kustējās kauli, sadevēs kopā cits ar citu, un kad es apskatījos, es redzēju, ka tiem bija dzīslas, un miesa un ādu pārklētos, bet dzīvības gara viņos nebija. Tad viņš man sacīja, cilvēku bērns, sludini dzīvības garam. Saki tam, tā saka tas kungs, nāc gars no četriem vējiem un atvešos kauls, ka tie kļūst dzīvi. Kad es tā sludināju, tā, kā man bija pavēlēts, tad dzīvības gars nāca kaulos, tie tāpat dzīvi, un nostājas uz savu kājām, varen liels būks. Ļoti grūti šo rakstu vietu ir saprast tā, nu, tādā nu, teoloģiskā kaut kādā varbūt fonā, ja? Jo šeit ir ļoti dziļa atklāsme. Vispirms bija, tā kunga roka nāca par mani. Faktiski tā kunga roka bija uz manis. Adonai jād alai. Tā kunga roka bija uz manis. Un te ir tas vārds tetragramatons. Ja? Tas kungs tur insā tas vārds, nu, daudz lietas tur atšķirās, ja skatāmies krievvalodē vai ebrievvalodē, ja? Tur kā vējš tur bija, kā nu, vieslos, ja, vihri. Ja. Ceturtā pantā ir minēts, saka tiem kauliem, saka kauliem, klausieties tā kungu vārdu, atkal, Adonai, vārds Adonai, ja? Un šis vārds Adonai atkārtojās četras reizes. Klausies, 5. pantā tā saka
valdnieks, kungs šiem kauliem. Tā saka Adonai, tur ir vārds Adonai, kā viņu izrunā rakstīts un kā viņa raksta. Jā. Nu, tās ir tāds smags nianses, varbūt tas nebūtu tagad tik būtiski, jā, bet to galvenais gribētu jūs pateikt. Jā. 8. Pantā, tad viss tas tiek darīts. Jā. Adonai vārds tiek runāts. Jā. Adonai vārds. Ebrejiem vārds Adonai ir ļoti svarīgs. Jā. Un tas svarīgs arī mums ir. Tā kunga vārds. Tā kunga vārds, mēs zinām, Adonai vārds ir Hašem Adonai. Hašem Adonai. Tā kunga vārds, persona vārds ir viņa vienāds mesijiem ar Adonai. Hašem Adonai. Tā kunga vārds, viņa persona vārds ir tur iekšā. Viņš un tēvs ir viens. Un kad viņš nāk jau šajā pasaulē, jā, viņš sev pauž kā cilvēku dēls, kurš ir miesā ienācis. Tā kunga vārds ir iemiesojies. Un viņš ienācis Ješuā personā miesā. Bet viņš ir vienots ar tēvu, bet tagad viņš ir miesā. Nu? Un tagad 8. Pantā mēs lasījām, ja? Kad es apskatījos, kas tas bija runāts ar tiem kauliem, ja? Kad es apskatījos, es redzēju, kā tie bija dzīslas, miesa un nāda pārklājotos, bet dzīve tam nebija. Tad viņiem bija, tie bija kauli vispirms, ja? 7. Pantā bija, es redzēju kaulus. Ja? Otrais dzīslas, bet faktiski tur ir runās par asinsvadiem. Asinsvadi, nevis dzīslas. Ja? Viņiem bija miesa, un viņi pārklājās ar ādu. Katram burtam tetragrammaton, es rakstīšu tā uz leidus. Pirmais bija jodbūt, un tas ir feibūt. Trešais ir vau, un ceturtais ir atkal fieņā. Četri punkti. Tātad šeit mēs tagad savienosim kopā ar to, ko Tora speciālisti zinādami atšifrējums. Viņiem ir atslēgas, atvērt vaļā. Viņi šo saista ar kauli, šis burtiņš, jā. Otrais ir keibūts asinsvādi. Vau būts miesa. Un otrais heiburts ir āda. Vienmēr jūdu gudrie, viņi zina tā, viņi zina, ka tetragrammatons ir saistīts ar vēl vienu jūdu burti, kas norāda uz kroni, jā. Kronis vai keter, jā. Tātad ķēniņš ir uz troļu. Ķēniņa galvā un ķēniņš ir mesija, jā. Viss uz Dāvida troņa. Ķēniņa galvā ir kronis. Visi burtiņi, ebreju valodā, jā, viņi sākās ar šito, faktiski. Tad zīmē tā, ar jodu burti, jā. Ja visiem sākums ir augšā. Visiem sākums ir visaugstākā pozīcija, par ko mēs neko nevaram pateikt. Visi burti, caur kuriem Dievs, Elohim, ir radījis debes un debes spēks, caur kuriem viņš ir radījis zemi un visu, ko mēs redzam uz šīs planētas. Ja? Visi nāk no viņa. Sākums ir augšā. Kamēr mēs neredzam to sākumu, un mēs nevaram redzēt to miestu,
To vienkārši atklāja Dieva vārds, ja mēs tā ejam dziļāk. Tad mēs savienojamies ar sākumu, ar savu sākumu, ar visu sākumu, kas ir visaugstākais debesīs. No kurienes šī pasaule ienāca Ješuā Mesija vai Jēzus Kristus grieķu valodā, ja? Jēzus Kristus. Ja? Viņš ienāca no visaugstākā. Un tagad, ja, ja mēs to, nu tā, es neskaidrošu detaļus, jo tas prasa daudz laika, ja? Tas prasa apgūt to. Kad cilvēks tika radīts, ja? Projektēts, radīts, veidots un augsts jau šajā miesā, kā embrijs, ja? Tad viņš var tapt tāds tikai tāpēc, ka katrs no šiem sākumiem ir tur augšā, Adonajā, tai kungā. Mans sākums ir tur. Tātad, ja mēs runājam par kauliem, ja? Kauli, ets, ja? Kauli ir iekšējā struktūra, uz kā ir viss uzlikts visu. Kaulos ir kaulu smadzenes. Kaulu smadzenes ir. Šis augstākais burtiņš, ja, jod, atbilst kaulu smadzenē. Šis augst mazākais burtiņš ir sēkliņa, no kuras top vispārējais. Kad sēklis savienojas ar olšu, tad izveidojas embrijs. Un viņš sāk tapt pēc tā projekta, kā Dievs to vada šo procesu. Kaulu smadzenes izstrādā asins ķermenīšu. Dakteri laikam apliecinās, ka tā ir, ja? Jā? Jā, kaulu smadzenes to, ja? Tagad mēs zinām to, ka organismā cirkulē asins, kuras apgādā katru šūni, jā. Ar barības vielam un skāpumu, bet tā asins cirkulācija viņa apgādā visu. Līdz pēdējiem visu nav tā šūnī, ko asins neapgādāt. Ja. Nu, mēs esam lasījuši, ja, piektajā Mūzus grāmatā, 12. Nodaļā, ja, kad dvēseli ir asinīs. Ja. Tāpat tās, kā asins saista visas šūnas fiziskā ķermenī, ja, tā dvēseli, viņa ir iekšā visur klātesoši tevi. Tā, nu, nefešiem visu. Vēl 15. Nodaļā 23. Pāntā pierakstu. Asins ritējā ir noteikti kanāli, ceļi, pa kuriem plūst asins. Tie ir, nu, vēnas vai artērijas, ja, un kapilāri, ja, mazāks asins ceļi, ja. Tātad otrais burts, the hey, ja, viņš ir saistīts ar asinīm. Viņš ir saistīts ar cilvēku kā dvēseles radījumu, jo dvēseli ir asinīs. Burts vau, tas atbilst miesai, kura pārklāja kaulus. Tās ir mūsu emocionālās īpašības. Tās ir mūsu reakcijas, ja, mūsu jūtekļu reakcijas, kuri darbojās miesā un kuru receptoru gali vai izējas, ja, ir ādā. Tu var pieskaries sev un tu sajūti šo taktīlo sajūti. Ja. Caur ādu tu to sajūti. Tev tas signāls aiziet iekšā. Tā. Tad tas atbilst, vau, burts atbilst miesai, ja? Ir seši dvēseles jūtekļi. Jāņa evaņģēlijā, paskatāmies, ja? Jāņa evaņģēlijā, man liekas, bija 4. Nodaļā. Tur pa to sievies samariet, ja? Ceturtā nodaļa, jā, un tā 16. Pants,
Tad Ješu šai sievietē saka, ej savu vīru un ašu. Kad viņš piedāvā ūdeni, kas viņam pārvērtīs uz dzīvu ūdeni savotē. Sieva viņam atbild, man nav vīra. Un Ješu viņam saka, tu pareizi sacīsi, man nav vīra. Jo pieci vīri, kas ir bijuši, pieci vīri tev bijuši, bet kas tev tavs ir, tas nav tavs vīrs. Šai ziņā tu esi runājis pareizi. Viņa runāja faktu, ka viņa nav vīra. Bet ja šo viņai saka, pieci vīri tev bijuši, un tas esat senotājies. Bet viņa nav vīra, es saku, viņa nemūk. Tad viņa paļāvusies agrāk uz saviem pieciem jutekļiem un savu analitisko prātu. Un te mēs lasām, cik viņa bija ļoti perfekts, pareizs, domājuši prāts. Ja? Kad Ješu viņai piedāvā ūdeni, un ūdeni simbolizē mācību, kurā pārvērtīs dzīvu ūdeni savotā, tad samarīt, 11. Pantā, viņam atbild, kungs, tev nav sveļamā trauka un akī dzīve. No kurienes tad tevi dzīvais ūdens? Vai tas lielāks par mūsu tēvu Jēkabu, kas mums aku devis un pats un tās ir dzējis, līdz saviem dēliem un ganāpulkiem? Redziet, mēs esam pieraduši, ja, nu jauno derību analizēt tikai jau tādā baznīciskā kontekstā, ja? Bet šeit ir dziļā, jo Jāņa evaņģēlis, viņš ir ļoti mistisks evaņģēlis, ja? Norādījums uz to, ko mēs tad runājam. Ja? Viņi paļāvusies uz piesiem jūtekļiem, viņi redz, ka šis vīrs, ja, kurš saka, kad man ir dzīvais ūdens, visai, nu kā tev var būt, ja tu nevar izsīt, tev trauku nav. Tas norāda mums, ja, uz mums arī. Pietiek loģizēt, tas ir loģizumā, ja. Loģizējušais prāts, tas ir viens formāts, ja, kurā tu gribi ielikt iekšā visu. Dzīvo ūdeni nav jāsmeļ ar teoloģiskiem kausiem. Dzīvais ūdens, tā ir dzīvā mācība, uz kā samācī, ko mācīja Ješu. Viņš ir uzņemams savādā. Viņš uzņemams savu atklāsim, kas nāks savu Izraēlu. Jo Izraēls, ja pats, ja, viņš ir ebrejs, ja, Ješu. Viņš pats ir smeļamais kaus. Manā tā grāmatā, apsveru darbu, to var izlasīt, ja? Kur runa par tiem nu, zodiekiem. Ja? Viņš ir dlī kaus, kurš var izsmelt un dot to citiem. Viņam ir tas gēns, ja? Kas palīdz ieraudzīt, ka Dievs ir viens, ehad. Un viņš izsmeļ un dot citiem. Samariet, kur ir sajaukt ebrīd, viņa neredz. Viņa skatās loģiski, viņa skatās ar mies acīm. Un viņš norāda to, ka šie pieci jūtekļi, un tev sanalitiskās prāts, ja? Šie tavi vīri, ja? Viņi tev nevarēs dot padomu tālāk, vai nevarēs ievest iekšā tajā teritorijā, kurā tev atvērsies dzīvā ūdens avots, un tev nebūs jānāk vai smelt ar savu ierobežotu traucību. Tevi pašā būs vaļā viņš. Tā, un pēdējais būts, vai otrais hei būts, āda, ja? Tas atbilst ādai. Jā, āda, nu, mēs tagad jau uztveram, ja? Kad āda ir šie receptori, ja? Āda elpo, un āda arī uztver jūt. Ja. Tu pat vari nejust to, ko tu jūti, ja. Bet tev caur āda iet signāli iekšā. Ja tev pieslēgt mūsdienu aparatūru, ja, kas analizē tavu organismu reakcijas, ja, un aizstāsīt tev acis ciet, un tev pielikt klāt
blakus uz galda, varbūt tumā, kāda viela trausiņā. Ko tu nemaz aizvētā trausiņā. Tavs organisms reaģē uz to. Viņš reaģē uz jebkuru vielu, kas ir tava tumā. Bet tu to pats var nejust. Un tu vari jūs, ja es smaržu, tad tu vari pateikt, protams, ar šo uztais orgāns, ar oža, tu vari noteikt, kas tajā pasmaržu. Bet ja tas ir aizgājotā trausiņā, tu neko nejū, bet organisms reaģē. Tātad āda apvalks, ja, kurā mēs esam iepakot iekšā, šeit apjūt, tā gaļa vai miesa, ja, apjūt, viņi ir kā sensors, ja, kā membrāna, caur kuru tu jau tev iet tie signāli iekšā. Jā, bet tas sākums viss ir augšā. Tā paša augšā ir pirmsākumā. Nu, un tagad, un ar to mēs beigsim, un tā mēs tā daudz kāds runās par pēcsaku vairāk, un tā mēs lūksimies, ja? Šitā sistēma, ja? Par man bija vēl teikt cilvēks. Tas jums ir, kam nav es iedošā. Cilvēks. Ar šo seferotu sistēmu, ja, ar odziņiem, ja, kas saistīta ar radīšanas pirmsākumiem debesīs. Ja, ar šeit mēs lasām hokma, gudrība, bīnā izpratne, dāt zināšanas vai atziņa. Ja. Tas viss tā darbūja. Āda, ja, tas ir saistīts ar pēdējo, ar šo apakšēju. Ja. Malhut, valstība. Ja. Tu var neredzēt tā, ja, kā te uzīmēs tas cilvēks, ja, ka nu, kaut kur tu pie gājām apakšā par valstību. Ja? Nē, tu esi tā kā no iekšpuses, ja, šeit, izvilkt sārā. Tajā, nu, iesaļ grāmatā, 51. Nodaļa rakstīt, kad jūs esat no klīns izcirst, ja, vai krieviski precīzāk, ja, izvličenī. No turiens, izvilkt ārā šai klītī no iekšpuses, šai matērijā. Jūs neesat no šīs pasaules, bet jūs orientējaties caur jūtekļiem uz šo pasauli. Jūs liekas, ka jūs esat no šīs pasaules. Un tas jau ir pareizi, ka šie signāli, kas nāk man, tagad, ja, viņi man brīdina. Ja kaut kāda bīstamība, es pat jūtu, ka man frizējas aiz muguras, aiz šķērē, es nevaru, man visāk jāskatās, ja? Publiski. Tāda reakcija, un arī, ja kāds pienāk vienkārši ar tādu, nu, bīstam, es jūtu uzreiz to. Nu, bet, tās reakcijas, ja? Kas mums ir vajadzīgs, ja? Tā ir intuitīvas, ja? Bet tu jūti, ja? Tev brīdini, ja? Bīstam situācija. Ja, un tā Malhuta valstība, ja, tā ir mūsu iekšējā cilvēka, ja, garīgā, dvēseliskā cilvēka izpausme šajā pasaulē. Šeit ir ieeja, valstība ir tūklāt atnākusi. Viņa šeit pienākusi klāt, ja šo sacīja. Ja. Bet valstībā jāiet iekšā, viņa klāt. Un ja šo ir tas, kas šo valstību nonas. Lejā. Viņš tonēs lejā, dar mums pieejam. Dar mums pieejam ieiešana iekšā valstībā. Savu šito te durtiņām, ja, kas ir tas Malhuta vai valstība. Mēs varam iet iekšā. Mēs varam par šīm kāpnēm. Par Jēkabu kāpnēm, ko Jēkabs redz vīzijā. Tas jau nav fiziski redzams kāpnes. Tas ir garīgs kāpnes. Mēs kāpjam augšā. Ja mēs mācamies, materiāli, būmateriāli, mēs augam. Iekš Mesijas, iekš Kristus, ja. Lai kāds nedomā, ka es bez Kristus mācījums jums kāpa kāpēm. Kā to dar jūdi, tur arī dzīvi izpratnē. Tas materiāls ir vienalga, viņš darbojas. Jā. Bet bez Iešo, bez Mesijas, kā Mašiek, jā, bez Kristus, jā, mēs nevaram tikt augšā. Tas nav iespējams. Tāpēc, ka viņš ir vārds, caur kuru viss ir radīts, uz kā viss pastāv. Vārds, kas bija pie Dieva, vārds ir Dievs. Tā ir atklāsme, ko mēs saņemam. Vārds, caur ko viss ir radīt, vārds bija un ir Dievs. Un tagad, kad tu esi iekšā šajā vārdā, tad tu saproti to, ka tā saita tev ir ar visaugstāko. Un tev mute tāpat kā viņam, protams, nav fiziski mutāda, ja?
bet mute, kas ir runājus, kas runāja pirmās skaņas, kas iznāca ārā, kur bija simboli uz skaņas, ja? Un universitāte radīts. Un ja tu šodien esi iekšā viņā, tad no Ješua mutes iziet ārā zobens. Tas ir zobens divam mutēm, vai vārds abās puses ar divām mutēm. Viena viņa mūt, otra tavējā. Tev jārunā. Tev jāizrunā tas, ko tu runā pamatojoties savu misiju savā radītājā, Elohimā, visspēcīgajā. Un tad to Dievs mācīja Mošē. Viņš mācīja sākumā zirzulis izpār pa klint un no klints iztecēja ūdens. Un tad viņš teica, tu runās uz klint. Un Mošē vai Mozus, viņš nerunā, viņš atkār to darbību. Bet runātais vārds, viņš ir stiprāks par darbību, ja vārds rada darbību. Un tas ir kaut kas vairāk, nekā mēs to varam savā loģikā ielikt iekšā. Tāpēc runājiet, izrunājiet, pārliesniet sevi ar to vārdu, kas nāk no Dieva. Jo viņš ir svētā gara iedvesmos vārds, svētā gara inspirēts vārds. Tas ir jārunā. Runā uz cilvēkiem, liecinjā. Liecin citiem, lai tas nāk no tavs būtu dzīvumiem. Lai tas nāk no pareizes sirds motivācijas, no savas labās sirds puses, ja? Labā puse un kreisā. Nevis kaut ko no labā 99% un no kreisā 1%. Tas neies sauli, ja Dievs jau redz to. Jā. Tas jārunā bez aprēķina. Un tu to runā bez aprēķina tad, kad tu pats pazīsti viņu, savu pestītāju glābēju, kurš ir šitie pasauli ienāca iekšā un mūsu dēļ ļāva sev Golgātā nomocīt. Nomirst, kāpšam ceļās no mirušajiem. Kā viņš teica, es varu, jūs varat noplēst šo templu, un es trijās dienās viņu uzcelšu atkal. Tāpēc, ka viņš trijās dienās var uzcelt. Viņš uzcelēs no mirušajiem. Viņš ir tas, kas šo visu ir radījis, kas visu ir konstruējis, un visu ir radījis. Izrunājot vārdu, viņa vārdu spēkā ir radījis no neredzamā redzamais. Jūs saprotu pamat ideju, cik tur ir dziļa patiesība. Un jūs ap kā 40 gadus ir celts templis, ja? Un tu grib trijās dienās uzcelt viņu, ka mūsu senči 40 gadus celt. Cik šī miesas prāta loģika, ja? A viņš jau nerunā par šo templu, kas ir to Jeruzalemē, kurš nav tagad. Ja? Viņš runā par šo teikt, šo konstrukciju, kas ir cilvēks. Jā. Un viņš parāda to, ka viņš var, viņš pieļauj, ka dzīvi viņam atņem. Un viņš sacīja, ka tāpat kā tēvā man arī dzīvi savos vaļā. Ja viņš var sīvietai piedāvāt dzīvu ūdeni, kurš pārvēršas dzīvu ūdeni savotā, viņā tas ir vaļā. Un tas, kam ir vaļā, viņš var atvērt to otrā cilvēkā. Ja tev nav vaļā, tu var nogruzīt ar teologas informāciju no labās gribas, kas nāk. Tu gribi, lai viss tiek izglābt. Tu esi acis izraudās varbūt par saviem tūnīkiem, kur nu nekādīgi nemainās, ja tu ilgi lūzies. Ja? Piedomā, man dziļāk jāiet iekšā. Tāda mīlestība kā viņam, ja šo, ja? No viņas sirds, kad caur tavu sirdu, caur tavu mutu nāk šī liecība, tad viss atverās. Tad notiks izmaiņas. Un tad nekas nepaliks uz vietas. Tad radīsies, vai nu jā, cilvēki teiks, atvērsiet, vai nu teiks tādu kapitālu ne un paliks pa taviem, pa tavu opozīciju. Un tieši šajā līmenī tas viss ir. Nu, un tagad, ja mēs saprotam to, ja, šo cilvēku, ja, kā cilvēks ir projektēts, sākumā, kā projekts, kā viņš ir radīts no neredzamā, ir tāps redzamais, kā viņš ir veidots, kā viņš ir ielikts iekšā šajā miesā, kā viņš ir ar ādu apvilks, jo Dievs pārģēra cilvēku ādās, teiks, atceramies, ja? Tas arī sāks ar to, kas esi kā grāmatā. Sākumā cilvēkam tas ārējais apvalks bija tas dvēseliskais ķermenis. Ja? Viņam nebija tāda āda. Un vēlāk Dievs pārģēra rupjākā matērija. Un te nu mēs esam tādi. Pārģēt. Bet, kad būs augšām celšanās, bet tā tēma jau būs, ka tuvāk būsim lieldienā vai pēcāk un lieldienā, tad mēs arī par šīm lietām runāsim. Par šo
augšām celšanos. Šos gribēju padalīties, lai, nu, nevis kā zināšanas teoloģiskās, ja, bet tas saistās ar atklāsmi. Un šo vajag pētīt, lasīt, uztvert, sagramot, atgramot, vēlreiz sagramot, ja, un vēlreiz atgramot. Un šeit mums jābūt tikā goviem, kas atgramo, ja, tie košer dzīvnieki. Ja. Un gamēr beidzot, tas materiāls, ja, kas ir labi sakožņāts, kas ir piesūcināts ar šiem gremošanu fermentiem. Ja. Viņš sāk infiltrēties iekšā mūsu garīgajās šūnās, mūsu iekšējās trausiņos. Un tas ir tas materiāls, kas mani dara stipri. Man nevar izšķūpīt vairs. Nekas. Un neviens nevar vairs iepotēt kaut ko tādu, kas ir pretrunā tai atklāsmē, kas man tiek dot nevis malā, bet saistībā ar savu radītāju. Es man viņu saistīts. Nu tā, tik daudz gribēju jums šo padarīt. Pauksimies, tad tas nostiprināt. Ja šo vēl...